Nu, ko, mīļie draugi, es domāju, ka viena daļa mēs esam jau sanākuši. Un tagad mūsu rīcībā ir kāds laiks, kurā jums ir iespēja gan kaut ko man varbūt pajautāt, gan no otras puses varbūt kādam ir, kas, ko gribētos īsi padalīties savās kaut kādās atziņās, pārdomās, pieredzēs. Jo šī mums tāda iespēja ir tad mazliet arī apmainīties ar kaut kādiem pirmajiem impulsiem, tik tālu, cik mēs šodien esam kopīgi kādu ceļu gājuši. Bet lūdzu, jā, jāvāc jums jūsu jautājumiem, komentāriem. Lūdzu. Es domāju visnotaļ par to pašu. Protams, ka mēs nedarītu līdz galam pareizi, ja mēs tagad sacītu, ka pilnīgi vienīgais veids, kā mēs lūkšanu varam saprast un kā mēs viņu varam realizēt, ir meditācija vai kaut kas tamlīdzīgs. Protams, ka lūkšanai ir dažādas formas un arī dažādi līmeņi smalki, kur, piemēram, es mēģināju to iezīmēt, ka tas, ka mēs ar Dievu runājam par to, kas mums sāp, un par to, kas mums ir vajadzīgs, ka tam ir ļoti liela nozīme. Un atkal tā ir vienkārši pieredze, ko liecina visdažādākie cilvēki, ka lūkšanai ir sava liela nozīme, un dažkārt dzīvē arī ļoti praktiskā veidā. Tas, ka mēs lūdzam, nu vismaz mums pašiem tā liekas, patiešām izmaina šo situāciju, kurā mēs atrodamies. Bet lielās līnijās jā, jo Jēzus būtībā, tad, kad viņš runā par šo lūdziet, tad jums taps dots, meklējiet, tad jūs atradīsiet, klaudziniet, tad jums taps atvērts. Viņš aicina mūs meklēt to būtisko, kas ir Dieva valstība, kas ir Dieva klātbūtne. Un viņš mūs iedrošina, ka šādā nozīmē šie meklējumi, šī jautāšana, klauvēšana, ka tā ir nozīmīga. Un kas ir ļoti interesanti, tad kristīgās meditācijas tradīcijā tieši jūsu pieminētais teksts tiek izmantots kā bezpriekšmetiskās lūkšanas no tāda ilustrācija. Jo, nu labi, meklēt. Nu, meklēt, mēs varētu dažādi to iedomāties lūgt, mēs varētu iedomāties, nu, ka tas ir ar vārdiem. Bet beigās, ja es saku, klauvējiet. Un klauvēšana, nu, tā nav tāda vārdiska lieta, tā nav tā, ka tu tur kaut ko tur pierādi vai runā vai stāsti, tu vienkārši klauvē pie durvīm. Un šī klauvēšana, viņa saka, ir tāds labs piemērs tam, ko nozīmē lūkšana, proti cita starpā tā ir vienkārši klauvēšana pie debesīm. Tā ir nepārtraukta uzmanības pievēršana. Gan debes uzmanības pievēršana mums, bet arī mūsu uzmanības pievēršana debesīm. Un tas klauvējiens ir tāds labs simbols, kas saka, tur nevajag vārdus, tur nevajag kaut kādas sarežģītas koncepcijas, bet tas, kas ir vajadzīgs, ir šī nu, mērtiecība, šī fokusētība uz kaut ko. Ja? Tā kā jā, es jums teiktu, ka arī pat lielais aicinājums lūdziet, tad jums taps dots, ir kontekstā ar šo, kā Jēzus sacīja, augu, ko debes tēvs mums maksā vai izmaksā, tad, ja mēs esam ar viņu kopā, tad, ja mēs esam viņam pievērsti. Un es ļoti piekrītu tai tēzei, ka lūkšana ir uzmanības pievēršana būtībā. Tas ir viss, kas tas ir. Kaut kādā ziņā uzmanības pievēršana Dieva klātbūtnē. Kā mēs to panākam? Kas mums palīdz? Kas mums traucē? Katram individuāli. Bet tas ir tas, par ko es stāstu. Mhm. Kas vēl? Es domāju, spēku un nespēku, un spēcīgu un nespēcīgu. Un kaut kā ir tāda sajūta, vai kaut kur tas norizinēja par to dualismu, ka īstenībā tas varētu būt tā, ka tas nav, un ka nav tāda dualismu starp spēku un nespēku, bet ka tā ir tāda kā tāds atgādinājums vai zīme par to, ka pastāv kustība. Es nemitīju katru dienu saskatījies ar to spēku, nespēku to situāciju, kas ir tā kā jūrā, arī paisīgi vērtums. Un ka tas ir mums tāds atgādījums, ka tā kā jūs redzat tām plāksnītēm tas pāries, lai mēs tā kā neiecklētos un nepieķertos kaut kādam vienam stāvoklim, bet lai mēs tā kā sajustu to kustību, kas
nu, visu laiku notiek pasaulē un mūsos un kaut kā pieņemt to iespēju. Es domāju, jā, es varu tikai pievienoties šim novērojumam. Jo patiešām tas, kas sākumā izklausās kā dualisms un ko mūsu dabiskais prāts uzreiz grib iejūgt ratos un aha, te ir metode, kā pie tā spēka nonākt, pat nespēkā esot, beigās atklājās, jā, ka beigās Pāvils grib sacīt, nu jā, nu viss ir otrādi, jā, un tas, ka viss ir otrādi, tas nenozīmē, ka tagad vienkārši mēs to varam izmantot atkal, bet tas vienkārši nozīmē to, ka tieši tā kā jūs sakat, dzīvē mēs ejam cauri dažādiem posmiem, un cilvēcīgi un egoistiski labiem un netik labiem, bet kaut kur dziļumos, tieši tā kā jūs sakat, notiek tas lielais process, kuru nevedam mēs, bet Dievs, un mēs mācāmies šim procesam uzticēties, un patiesībā tas ir arī viss. Savā ziņā no Dieva jau nekur nevar aizbēgt. Savā ziņā jau tas ir arī tā ļoti jocīgi, ja tā līdz galam to apzinies, ka arī tie cilvēki, kas, nu nezinu, Dievam netic, kas dzīvo kaut kādā tādā ļoti lielā trauksmē attiecībā par to, kas vispār ir šī dzīve. Ne? Viņi jau nav pieder pie šī procesa. Ja? Tā starpība ir tikai tajā, tāpēc es jums teicu to miklēno formulu, ka kāda starpība starp apgaismotu un neapgaismotu cilvēku. Tad viņiem nav nekādas starpības. Nekādas starpības. Ups. Bet nu labi. Nekādas starpības. Izņemot šo vienu lietu, ka apgaismotais cilvēks zina to, ka nav nekādas starpības. Proti, respektīvi, viņš ir, tas otrs vēl domā, ka tūlīt būs kaut kāda milzīga starpība, bet nē. Un mēs visi esam tajā iekšā tajā kuģī, un protams, intelektuāli to zināt ir viens, bet būt pieredzējušam, būt patiešām spējīgam apsēsties mierā, kur tas mans ego ārdās, bet kur viņš kaut kādā brīdī norimst. Tā ir pavisam cita lieta, un tā ir prakses lieta, tā ir pieredzes lieta. Bet jums ir pilnīgi taisnība, es domāju, tas ir ļoti labs. Salīdzinājums ar šo paisumu un bēgumu un šiem ritmiem. Tikai nu, tas vēl kristīgais moments ir tā cerība, ir tajā, ka tā nav gluži riņķošana, vai ne? Ka tā ir tāda arī tāda kustība uz priekšu, bet nu, tā vienkāršot izsakoties, arī mēs neesam tie, kas evolūciju virzam uz priekšu. Arī mēs to upi nestumjam. Ja, tā drīzāk tā upe stumja mūs, vai ne, un evolūcija ir, un tas ir kaut kāds mūsu mērķis, šī attīstība, bet drīzāk mēs varam tai pretoties, nekā mēs varam tā ļoti apzināti tagad viņu izraisīt. Vai ne? Jā, es domāju, ka šis ir vēl viens stilts, par ko ir tiešām vērts runāt, un es domāju, ka kristietība arī dzen to ļoti nu, skaidri apgalvotu, ka ļaunums ir ļaunums tikai tad, ja mēs viņu redzam kaut kā pilnīgi atrauti no veseluma, no kopuma. Un savā ziņā tāpat ir varbūt kaut kāda tāda savu vietu definīcija, ja, ka problēma sākas tur, kur kaut kāds esības fragments uzvedās tā, it kā viņš nebūtu esības fragments, bet it kā viņš būtu kaut kā pilnīgi autonoms. Un šādā ziņā es domāju, ka tas jūsu piemērs ir stipri vien vietā, un kā mēs redzējām caur šiem te tekstiem un citiem jaunās derības tekstiem, jā, nu, varbūt ne kā tāda filozofiska koncepcija, bet kā tāda dzīves pieredze, arī kristietībai šis fakts ir pazīstams. Mums tā problēma mazlietiņa, nu, ja mēs gribam tur tās robežas vilkt un kastīt zīmēt, ar to in un jaņi ir tikai tik daudz, ka mēs tā kā gribētu nepārprast šo zīmi tādā nozīmē, ka lai neiznāktu tā, ka vienkārši iznāk, nu, lai pasaka tāda, jā, nu, tāda no kristietības viedokļa mazlietiņa varbūt bez attīstības, bez progresa kaut kāda riņķošana. Ja, nu tādā ziņā. Mēs kristietības kultūru vienmēr ir uzskatījusi, ka laiks ir varbūt tur ciklisks un spirāli veidīgs, bet viņš ir tomēr arī, zinām, būtu uz priekšu. Un no turienes tāpēc tieši rietuma attīsta, teiksim, evolūcijas ideja un tā tālāk. Bet
Tas ir tas vienīgais, ja? Lai nebūtu tā, ka tu tagad saproti, viss ir labs un slikts, un tad līdz ar to beigās nav nekādas starpības. Ja? Bet kā koncepcija, ka mūsu spriedumi ir melnbalti, bet realitāte nekad nav tik melnbalta. Es domāju, tā ir izcila zīme un izcils tāds atgādinājums, kas mums tieši to saka. Atcerieties, tas ir vairāk stāsts nevis par realitāti, bet stāsts par mūsu spriedumiem. Par viņu. Jā. Bet paldies, jā, es domāju, tie tilti ir lieli. Jo saprotat, visur, kur cilvēks ir, tur viņš ir cilvēks. Saprotat? Un es domāju, ka debes tēvs mūs visus uztur arī tad, ja mēs esam vēl no viņa ļoti tālu vai tuvu, vienalga pēc kādiem kritērijiem. Tā kā, un kristīgajā teoloģijā, lai es vienkārši zinātu, ja, ir vienmēr pastāvējis nošķīrums starp saucamo vispārējo atklāsmu un specifisko atklāsmu vai speciālo atklāsmu. Un vispārējā atklāsma ir jēdziens, kas raksturo to, ko arī apustuls Pāvils arī kādā vietā raksta. Viņš saka, ka Dievs ir atklājis sevi vai pazīstams kaut kādā līmenī visām tautām, visiem cilvēkiem. Beigās ar mūsu secapziņu, bet ne tikai. Un viņš saka, tā viņa doma apmēram ir tāda, ka kaut kādā līmenī ar to vien, ja tu būtu vērīgs un rūpīgs un uzmanīgs pret to dzīvi, kas tev ir, tu ļoti daudz ko saprast. Un savā ziņā tur jau tā Dieva providence darbojās pie tevis. Nu, tas, kas ir tā mūsu, mēs uzskatām privilēģija, tā speciāla atklāsme ir, ka, lūk, mēs neesam atstāti ar vienu procesu, kur mēs tā kā nezinām, vai viņš ir labs vai slikts, un uz kuriem viņš iet, un mūsu vienīgā iespēja vienkārši ar viņu savienoties, tad mums tā īpašā privilēģija, mēs tā, nu, tā gribētu cerēt, tā ir tā mūsu īpašā privilēģija, ka mēs Dievu drīkstam iepazīt kā šo mīlošo tēvu, proti labi saprotot, ka tā ir tāds antropomorfisms, tas ir tāds cilvēka īpašību, teiksim, uzlikšana virsū viņam, bet tomēr mēs līdz ar to pasakam, šī esība ir fundamentāli laba, un šajā esībā ir kaut kāda attīstība un virzība, un mēs drīkstam šai virzībai un attīstībai atsaukties un pie viņas piedalīties. Droši, droši. Jā. Es domāju, ka ticība vispār nepastāv kā tāds atsevišķs objekts. Ticība ir vienmēr reakcija uz to, ko es par šo pasauli dzirdu, redzu, piedzīvoju, saprotu, kas man tiek arī cits starpā varbūt arī mācīts un ko es pats domāju. Jo mana pārliecība ir, ka ticība ir atsaukšanās kaut kādai savai pieredzei vai kaut kādai savai atziņai. Un es domāju, ka ikdienā mums ir grūti tam uzticēties tā iemesla dēļ, ka, nu, kā lai pasaka, nu, mēs redzam to pasauli tai vienīgajā iespējamā veidā, kādā mēs viņu redzam. Mēs redzam viņu ar savām acīm, mēs redzam to, kas šobrīd notiek, un mēs redzam viņu ierobežot, mēs redzam viņu fragmentēt, fragmentāri. Un tāpēc ir divi veidi, kā no tās ierobežotības atbrīvoties, un atkal te jārunā pa austrumu un rietumu variantu. Jo tas austrum variants saka tā, ka faktiski tev ir jāapzinās, ka tava nošķirtība no realitātes ir savā veidā ilūzora. Respektīvi, tu jau var iedomāties, ka tu esi kaut kāds tur pilnīgi neatkarīgs veidojums, bet īstenībā tu esi daļa no visu. Un līdz ar to, tā, ka tu to apzinies, tad jautājums atkarīt, jo ir vienkārši viena realitāte un viss un punkts. Un līdz ar to tur nav jēgas vispār īpaši apspriest jautājumu labi, slikti, kā tas īstenībā ir. Tas savā ziņā ir vienkārši viens vesels. Un to tu vari panākt, viņi saka, tikai un vienīgi tad, kad tu to pieredzi. Un lūk, tāpēc ir visādas specifiskas meditācijas, visādas specifiski paņēmieni, kas austrumos ir pazīstami, ar kuru palīdzību tā robeža starp to nodalīto es un lielo es tiek nojaukt. Kristietība savukārt uzskata, ka tā mūsu personība tā ir svarīga lieta, jo tas veselums izpaužās tādā veidā, ka Dievs mūs ir radījis kā patstāvīgs un kā mēs daudzreiz šeit pieminējām, eventuāli izvēlēties spējīgas būtnes. Bet tas mūsu veids, kā mēs pie tā veseluma piederam, ir uzticēšanās. Lūk, te ir tas moments. Ka tu vari vēl nebūt pieredzes ceļā, tagad nu tā ļoti, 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 ļoti konkrēti piedzīvojis to, ka
viss ir labi. Bet tu vari uzticēties tam. Un tu vari uzticēties caur to, ka tu, kā Bībele mums māca, ka tu atceries. Nu labi, mēs savā dzīvē atceramies, bet Bībele saka, ka mums ir jāatcerās viss tas, ko Dievs ir darījis savas tautas vēsturē, saviem praviešiem, apstuļiem, cilvēkiem, kas ir bijuši. Un tur atceroties visu to stāstu, mēs pamazām mācamies saprast. Bija bēdīgi, bet Dievs mums izglāba. Bija grūti, bet mēs tikām uz priekšu. Un beigu beigās atceroties šos lielos stāstus, mēs sākam uzticēties. Tādā nozīmē, ka mēs sākam pieņemt un pieļaut, ka šī dzīve ir laba. Un ka mēs drīkstam būt tie, kas mēs esam un vienlaikus domāt un cerēt uz to labāko iespējamo. Un tāpēc, teiksim, nu, bibliskā tradīcija ir šī te atmiņu tradīcija, šī atcerēšanās tradīcija, šī Dieva vārda tradīcija, kas saka, ka to ticību rada šie lielie Dieva apsolījumi, kas ir doti un kas ir piepildījušies vēsturē un kas, kā mēs ticam, piepildīsies uz priekšu. Ja? Tāpēc es redzu kristietības to lielo spēku tieši šajā spējā cilvēkiem iedot kaut kādu sākotnējo pareizo attieksmi pret dzīvi un pasauli, arī vēl pirms mēs esam Dievu skatījuši vaigā, teiksim tā, pirms mēs esam kaut kā to ļoti tādu, ļoti konkrēto garīgo pieredzi tiešā veidā ieguvuši. Un te ir arī viss strīds, jo ir, teiksim, ir cilvēki, kas saka, nu, meditācija slikta lieta. Kāpēc? Tāpēc, ka tā mūs tā kā ved prom no šī vārda, prom no šī apsolījuma. Jo mūsu drošība taču ir tajā, nevis tajā, ka mēs visi nonāksim līdz kaut kādai garīgai apgaismībai. Un tam es varētu piekrist, jā, fundamentāli kristietība aicina mūs paļauties uz Dievu, arī tad, ja mēs līdz galam viņa ceļus nesaprotam. Bet tas nenozīmē, ka mums nevajadzētu klauvēt, meklēt, jautāt, ka mums nevajadzētu arī šo personisko pieredzi iegūt. Jo, protams, ka tad, kad mums ir kaut nedaudz šī personiskā pieredze, piemēram, ka tu esi vienā ļoti katastrofālā situācijā savā dzīvē bijis, un tu esi vienā brīdī izcīnījis to iekšējo cīņu, un esi to atdevis Dievam, un personiski esi pārliecinājies, kad notiek lietas tā, kā viņam varbūt būtu jānotiek, tas, protams, ir milzīgs iegūms. Un tāpēc izstāstīšu jums pavisam jocīgu lietu. Gribat? Un tā lieta ir tāda. Priekšlikums tāds. Jums katram vajag savu personu, nu, tagad vispār to nedrīkst ierakstīt, ja? Jums vajag katram savu personisko Bībeli. Klausieties mani ļoti uzmanīgi. Kas ir Bībele? Bībele ir jūdu kristiešu, nu, Bībele konkrēti, jūdu kristiešu, pieredzes ar Dievu grāmatu. Tā ir grāmata, kur ir sakopot visādi teksti, visādi pieturas punkti, kaut kādi atgadījumi, kaut kādas liecības par to, kā Dievs ir darbojies. Un tā mums visiem ir kopīga. Tad lūk, mans apgalvojums ir tāds, ka katram no mums personiskajā līmenī un dzīvē arī ir šādi notikumi. Vai jūs vēl atceraties, kā jūs vispār pirmo reizi atnācāt uz kaut kurieni, uz baznīcu, vai kā jūs sākāt vispār domāt par lietām? Vai jūs atceraties tās reizes, kad Dievs ar jums runāja? Tas varbūt bija, ka jūs kaut ko izlasījāt, kādu tekstu, jūs ieraudzījāt kādu glezni, jūs noklausījāties kādu muziku. Priekšlikums ir tāds – to piefiksēt. Tā būs kaut kāda mapīte, tā būs kaut kas, es nezinu kas, folders, mākonī, es nezinu, bet Tur būs sarakstīts tas, kā Dievs mani ir uzrunājis un kā es esmu viņa klātbūtni pieredzējis. Es nesaku, ka to vajag pretstatīt tai Bībelē, ko mēs pazīstam kā Bībeli. Bet es saku, ka kādreiz ir svarīgi palasīt Bībeli un kādreiz būtu svarīgi palasīt šādu tekstu. Tāpēc, ka tajos kritiskajos atplūdu brīžos, kā jūs skaisti sacījāt, vai nekad ir bēgums, tajos brīžos ir labi, ka tu atšķir vaļā savu Bībelīti. Un kad tu atceries to, ka īstenībā Dievs arī tavā dzīvē darbojas. Ja? Protams, ja es saku, es uzmanos, es nesaku jums, ka jūs tagad tā nav tāda Bībele. Bet tomēr, jo tad jūs izjutīsiet, kas bija Bībele. Mūsdienu kristieši to saprot, nu, ka tā ir vienkārši kaut kāda, nu, kaut kāds tāds, es nezinu, nu, tāds, nu, vat, Bībele, ne? Jāklausa viņai. Nē, nu, okay. Bet iedomājieties, nu, jūs teiksiet mapīti, nu, jāklausa mapītē. Nu, jā, jo Dievs tur tavā dzīvē darbojas, to taču tam taču tu tici, vai ne? Un tas ir ļoti svarīgi šīs atmiņas uzturēt. Tas rada iespēju ticēt, tas rada iespēju
paļauties. Bet, nu jā, protams, mēs mācāmies arī lūkšanā nepārtraukt būt pievērsti Dieva klātbūtnei. Es jums piekrītu. Es sacītu tā, ka principā, es teiktu tā, vajag maksimāli darboties. Darbošanās ziņā vajag maksimāli darboties. Bet izvērtēšanas, panākuma izvērtēšanas ziņā vajag maksimāli paļauties. Ja? Tā ideja apmēram tāda, ka dari maksimumu, ko tu vari, bet vērtējumu atstāj Dievam. Ja, teiksim, nu, tos rezultātus atstāja kaut kādā ziņā maksimāli Dievam. Ja. Jo cilvēki parasti, teiksim, nu, teiksim, tā ir tā kļūda. Ja. Nevis, ka tu darbojies, darboties ir viss ok, bet tu darbojies, tev nesanāk, un tu to nepieņem. Tu sāc uzreiz uz to milzīgi reaģēt. Un tas ir tas mīnus. Ja. Tādī brīdī tu saproti, ka es daru, ja man sanāk ļoti labi, ja man nesanāk, atsimredzot, nevajadzēja sanāk, lūk, šeit ir tā paļāvība. Bet nevis tā, ka tu, teiksim, vienkārši neko nedari. Bet, protams, vēl ar vienu, apostols Pāvils atbildētu, ka tas ir svētā gara darbs mūsu vadīt. Un, ka atkal, tas ir tas moments, ka faktiski arī šīs manas padomas ir ļoti slidens, jo pēdējā nozīmē vienīgais, ko tu vari darīt, ir, lūk, nepārtraukti mēģināt būt šajā kontaktā ar šo realitāti Dievu. Un tad tur arī tas līdzsvars rodas. Tu teiksim, nu, ar laiku tu sāc sajust, kurā brīdī tu kļūsti pa daudz varmācīgs pret realitāti. Un kurā brīdī, teiksim, tev tam putniņam ir jāpaiet pāris sulišus priekš, lai to tārpu dabūtu. Un kurā brīdī viņš vienkārši sāk kalt koku, vai ne, un tas nav līdz galam pareizi. Ja. Tā kā tur ir tas moments. Un es domāju, ka Dieva gars mūs vada. Un jā, aktivitāte un paļāvība nav pretstatā, paļāvība ir attiecībā uz rezultātiem, darbība ir attiecībā uz sēšanu, uz to, ka es darbojos. Un Jēzus mums to mācīja. Viņš sacīja, sējies izgāja sēt. Un ko viņš darīja? Viņš bija pilnīgi neprātīgs. Viņš sēja uz labu zemi, uz sliktu zemi, viņš darbojās ar pilnu jaudu. Un dažās vietās augļi nebija nekādi, un dažās vietās tur nomāca ērkšķi, bet dažās vietās bija simtkārtīgi augļi, un tas bija tas, kā bija vērts. Un kas ir interesanti, ja viņš būtu sēdējis un mēģinājis izkalkulēt, ja, varbūt, ka tas rezultāts nebūtu bijis tik labs. Ja, tā kā, nu, kaut kādā ziņā tajā aktivitātē jābūt. Nu, ja jūs gribat matemātisku kopsakarību, ļoti vienkārši 6-1. Ja. Nu, apmēram tā. Ja tas palīdz. Sešas vienības aktivitātes un viena vienība sabats. Bet tāds ir tāds. Tā. Bet, starp citu, interesanti. Svarīgi, ka nu, tā kā 6-1 tomēr. Nav tā, ka gluži 1-1. Jā. Jūs man tikai pieminējat tos divus vārdus transition un translation. Jā. Es domāju, ka jūs varat redzēt sevi tikai atspulgā. Tā ir tā pamatideja. Ja, teiksim, cilvēks nevar, rokas un kājas jūs varat redzēt, bet savas, teiksim, acis un savu seju jūs varat redzēt tikai atspulgā. Un ar to mēs vienmēr sacīsim, ka savu reālo progresu tu vari redzēt tikai pēc augļiem, tikai pēc kaut kādiem apkārt esošiem rezultātiem. Un jā, jums ir zinām taisnība, ka drīzāk tie citi pirmie jutīs. Un viņi jums atspoguļos atpakaļ. Ja? Un ja viņi, teiksim, atspoguļo jums atpakaļ briesmu lietas, tad visticamāk, ka tur arī ir briesmu lietas. Vai ne? Un savukārt, ja viņi atspoguļo atpakaļ kaut ko labu, tad jūs zināt, jā, nu, kaut kas iespējams eventuāli arī labs notiek. Nu, tas nav tik vienkārši, bet nu, tū tā. Tā kā es domāju, ka mums ir praktiski neiespējami, un to arī Vilbers tajā savā koncepcijā ir ielicis, mums ir praktiski neiespējami pēc vārdiem pateikt to lietu.
Un tur nu, Vilbers ir 2000 gadus nokavējis, Jēzus sacīja tā, ka reiz nāks viltus pravieši, kas tiepsies avju ādās un drānās, un iekšā būs plēsīgi vilki. Un tas, ko viņš gribēja sacīt, ir, ka būs cilvēki, un tiešām viņi ir un vienmēr ir bijuši, būs cilvēki, kas runās perfektā kristīgā terminoloģijā, runās par Dievu valstību, par ticību, par debesīm, par pestīšanu, par Jēzu kā mūsu kungu. Un tai pašā laikā savā attieksmē pret, piemēram, citādiem, pret tiem, kurus mēs dabiski nemīlam, uzrādīs ārkārtīgi primitīvu, diezgan, kā varētu sacīt, pagānisku un tātad, nu, neizmainītu attieksmi. Un Jēzus sacīja, jā, vārdi ir tā kā tādas drēbes. Nu, tu viņus var nomainīt, tu var to translation uztaisīt. Nu, uzģēb tādu, es tagad esmu, nu, ne āzes, bet aita, ja. Nu, un es tagad esmu kaut kas, ja. Bet, protams, ka tas, vai tu iekšpusē tāds esi, tas atkarīgs no tā, ko tu ēdi un tā. No kā tu pārtiec drīzāk, no tiem praktiskajiem rezultātiem. Un, ja tu pārtiec no citu cilvēku ciešanām, tad tu esi plēsīgs vilks. Tu vari būt apģērbies baltās drānās. Un tāpēc, jā, tikai pēc augļiem, tikai pēc šī te atspulga no ārpuses. Un ne pēc vārdiem vien, diemžēl. Pēc augļiem, jo redziet, kas ir pa lietu. Piemēram, pēc rīcības ar mēs īsti nevaram pateikt. Nu, piemēram, ja mēs gribētu tagad nu, sacīt, vai ir pareizi sacīt, teiksim tā, nu, piemēram, nu, kāds varētu būt piemērs. Tā ideja apmēram tāda, ka viena un tā pati rīcība var būt destruktīva un var būt konstruktīva atkarībā no konteksta. Piemēram, nu nezinu, ja tu, piemēram, esi laipns pret neliešiem, tas ir savādāk nekā, ja tu esi laipns pret cilvēkiem, kuri varbūt, nezinu, ir to pilnījuši daudz vairāk. Tu nevar pateikt, vai, piemēram, ja tu esi barks un tu, piemēram, kādam pasaki, tā darīt nevar. Tas obligāti nenozīmē, ka tu esi plēsonīgs vilks. Jo jautājums ir, ko tu ar to gribi panākt un kāpēc. Tāpēc nav, ne, vārdi arī ne, un arī ne tādi, nu, labie darbi. Kā Pāvils to sauc. Ja? Arī tie nav labs indikators. Redziet, es te vienmēr daru pareizi. Ja? Tas var nebūt pareizi. Jo dīvainā kārtā dzīve ir tik dažāda, ka arī tā rīcība prasās ļoti dažāda, un tu nevari pat īsti tā, to pateikt. Bet tas, ko tu vari redzēt, ir, kāds ilgtermiņā ir tas efekts, tas rezultāts. Un tas diezgan daudz ko pasaka. Protams, arī tas var būt atkarīgs vēl no citiem apstākļiem. Un tāpēc vispār starp mums runājot, it sevišķi attiecībā par citiem cilvēkiem. Svētie raksti mūs ļoti aicina neizdarīt spriedumus, jā, netiesāt viņus, nevērtēt. Nu, sevi jā. Nu, ja tu redzi, ka, teiksim, citi ir nelaimīgi apkārt tev, tad baidos, ka tas ir tavs ēnas dēļ arī daļējusmas. Ja, nu, viņi jau ir visādi, jūs saprotat, bet, ja viņi tieši ap jums ir, tad tas kaut ko par jums pasaka, vai ne? Nu, tādā ziņā sevi izvērtēt, jā, bet citus mazāk. Es jau teicētu, ka es kaut kā bieži tas skatu, tas kā tu skaties, tu redzētu. No tā, kā tu skaties, ir atkarīgs, ko tu redzē. Nē, protams, nē. Nē. Es tādā nebiju domājis. Es biju domājis tā, ka nē. Es domāju, ka mēs tiecamies redzēt lietas maksimāli realistiski. Maksimāli plaši, maksimāli dziļi. Un nē, tas nenozīmē, ka es tagad ignorēšu. Un te man ir galvenais iebildums pret tādu ļoti lētu, tādu pozitīvās domāšanas, tieksim, sludināšanu. Ja? Jo kaut kādā ziņā, ko nozīmē, ja tavs pozitīvisms ir vienkārši uz nolieguma bāzes, ka tu vienkārši neredzi visu vārējo, nu, tad tas ir tāds jocīga lieta. Bet, ja, teiksim, ja tas pozitīvisms rodās no tā, kad ir šī pamat uzticēšanās par spīti ļaunajiem, ir daudz problēmu. Ir ļoti daudz reāla problēma, bet es uzticos, kā mēs varam viņus atrisināt, kā mēs varēsim, kā ir kaut kāds ceļš tālāk. Tā tas ir cita veida pozitīvisms. Tas nav tāds, nu, ka tu vienkārši
nolē visu cukuru sīrupu, tā tad viss ir cukurs. Nu, nav viss cukurs, ja? Tur ir dažādas lietas apakšā, bet mēs ticam, ka mums ir ceļš uz prieku. Un šādā nozīmē vajag būt redzīgiem, bet, jūs zināt, vistrakākie ir tie pusredzīgie. Respektīvi, ja tu nezini, tu zini, ka tu nezini, miers. Un tad ir tie, kas zina, kas redz dziļumā, ja tādi viks teikt. Un tad ir pa vidām, tie, kuriem liekas, ka viņi visu zina un ka viņi visu redz. Jā. Un tas ir tas bīstamā, tā ir tā bīstamā fāze. Tā kā skatīsimies, varbūt mazliet viņa dziļāk, lai nebūtu tā gluži, ka tagad, es redzu, ka viss nav labi, ir labais un ir ļaunais. Jā, bet nu vēl viens solīt uz priekšu, ka ir labais un ir ļaunais un abi divi ir. Un tajā ir, tajā esībā ir kaut kāda ļoti interesanta, kaut kāds interesants ceļš, kā tas var iet uz priekšu. Par to iepriekšējā domu, par to rīcību, ko jūs teicat, tās nevar vērtēt. Ja rīcība ir jauna, kā tas ir? Nē, ok. Tad, kad es sacīju, ka nevar... Tad, kad es sacīju, ka nevar vērtēt pēc rīcības, tas nenozīmē, ka nav kaut kādas tādas rīcības, kuras visticamāk bez jebkādas īpašas šaubīšanās mēs nodēvēsim kā ļaunas. Un te atkal, ja, kristietība nav vienkārši tolerance. Viņa ir absolūti viennozīmīgi toleranta un viņa māca mums tolerēt, bet tas nav tas pats, kas vienkārši atturēties no jebkādiem spriedumiem. Piemēram, ja tiešām cilvēks otram dara pāri, ja viņš iznīcina viņa dzīvi vai dzīvību, ja viņš vai viņa, teiksim, tur kaut kādā veidā traumē un ir agresīvi un tā tālāk tā projām, tad kristietības pirmais un galvenais noteikums ir to redzēt un atšifrēt un sacīt, tas nav ceļš, tas nav pareizi. Bet ar to, ka nevar pēc rīcības vērtēt, es biju domājis tādus smalkākus gadījumus, kad piemēram, nu, teiksim, tas, ka es nāku katru svētdienu uz baznīcu. Vai tas ir labi vai slikti? Fakts vienkārši. Jā, nu, tu jūs atteicāties no vērtēšanas, es pilnīgi piekrītu. Jo, tas ir vienkārši fakts. Un tālāk ir jautājums, kāpēc tu nāc, kā tu nāc, ja? Un vai tiem pārējiem no tā ir, nu, kā tiem pārējiem arī no tā ir. Respektīvi, nu tā, tu nevari vienkārši pateikt par kaut kādām lietām. Tāpēc es pieminēju šo jēdzienu labie darbi. Jo apustulis Pāvils to redzēja, atceraties, ko es jums stāstīju par šo ceļu uz Damasku. Viņš bija cilvēks, kurš pildīja visus bauslības noteikumus pēc tā, kā viņš to saprata. Viņš gavēja, viņš lasīja rakstus, viņš bija apgraizīts, viņš, nu, ko viņš visu tur darīja, būdams ebrejs, viņš ievēroja visus šos likumus. Viņa rīcība bija nevainojama. Nu, ja neskaita to, ka viņš vienkārši vajāja, teiksim, Dievu. Bet tā citādi. Viss bija ļoti labi. Vai ne? Un tā ir tā problēma. Vai ne, kad tu tagad saki, nu redzi, ja es kaut ko labu daru, tā tad es esmu labs cilvēks. Nu, mēs jau visi savā kaut kur vajājam, tomēr. Nē, nu tāpēc es saku, nē, mēs vajājam Dievu, jā. Bet tāpēc es domāju, ka pēc tiem ārējiem darbiem viņš saka, nevar to pateikt. Viņš saka, viņš runāja par ticību. Par ticību Kristum. Viņam bija ļoti svarīgi sacīt, ka viņš sacīja, nu tas lakmus papīrītis, kas parāda, kāds gars cilvēkā mājo, ir attieksme pret Kristu. Redziet, nu mūsdienās Kristu tiek grozīts un interpretēts tūkstots veidos, bet Pāvilam Kristus bija ļoti konkrēts. Tas bija šis krustā sistais, cilvēku atmestais, kurš izrādījās ir Dieva klātbūtne. Un viņš sacīja, ja tu to saproti, ka mēs kā cilvēki esam spējīgi piesist krustā Dievu pašu, tad tu kļūsti bišķiņ redzīgs. Tad tu sāc kaut kā uzmanīgāk redzēt realitāti. Kamēr tu to nesaproti, kamēr tev liekas, ka mēs cilvēki vienmēr visu daram pareizi, vai vismaz mēs cilvēki, mūsu cilvēki dara visu pareizi, tamēr tu neredzi eventuāli pašas būtiskākās lietas. Un tāpēc šī uzticība Kristum, šī pieķeršanās Kristum Pāvilam bija tas indikātors, pēc kā viņš teica, ieteica mums katram izvērtēt sevi. Bet, jā, nepēc tā, ka, lūk, es gavēju trīs reizes, gadā. Labi. A kāpēc tu gavē? Tur var būt īstenībā dažādas motivācijas. Sākot ar veselību un beidzot ar to, lai, kā Jēzus sacīja, ļaudīm rādītos. Ja? Un cita starpā varbūt tas ir arī kaut kas ļoti pozitīvs. Ja? Tāpēc tikai pēc darbības nevar to pateikt. Daudzos gadījumos, bet tas nenozīmē, ka slepkavība būtu laba.
Vai ka mums vajadzētu aizdomāties, nē, nu, varbūt ir labi šoreiz noslikt ko. Jā, jā, nē, nu, tur saprotat, ir kaut kādas ekstrēmas. Kaut kāda cēls mērķis, jā. Ir šie ekstrēmie gadījumi, par to mēs tā kā varbūt pārāk nerunājam, bet ir daudz pelēkā zona, kas ir mūsu ikdiena. Kas vēl? Jā. Droši. Kaut kam nelabam. Es nevaru pateikt precīzi kam. Jo, ne, bet nopietni. Nu, tā tas, diemžēl, ir. Patiesību sakot, nu, es izteikšu smalkāk. Respektīvi, Bībeles vēsts ir tāda, ka cilvēks tā pa īstam šo lielo lūzienu dabū parasti tad, kad viņš vienā vai otrā veidā parasti nonāk tās pretējās puses vai tās atšķirīgā viedokļa kaut kādā situācijā un vietā. Un tas ir Bībelē tā kā tāds referents visam skan cauri, vai ne? Un, piemēram, nu, lai jūs saprastu, ja, ka, teiksim, tātad izrēlieši tātad piedzīvo Ēģiptes verdzību, vai ne, un Dievs viņus tā kā atbrīvo. Un pēc tam visu laiku, visā vecajā derībā tiek sacīts, atceries, ka tu pats biji svešinieks Ēģiptes zemē. Un tas tā kā, nu, tas tā, nu, protams, mēs visi aizmirstam un ignorējam to, bet, nu, tā doma, vai ne, ka tā, ka tu esi pabijis tajā otrā pusē, tad tu sāc kaut ko saprast. Un tieši tas pats akal, man jāsaka Pāvils, piemēram, pie tam viņš abā divējādi to piedzīvoja, ja, būdams kristietis, viņš varēja saprast, kā domā tie, kam viņš bija līdzīgs pirms kādu laiku. Un no otras puses, būdams ebrejs, viņš daudz ko nesaprata, kamēr viņš nenonāca pats tajā kristiešu skatījumā un punktā. Un to nozīmē arī Jēzus nāk. Ja, mācekļiem vajadzēja Jēzu vispirms nodot, vajadzēja viņiem piedzīvot, kā Jēzus tiek atstumts, lai viņi saprastu, ko nozīmē būt atstumtam, ko nozīmē būt, teiksim, nodevējam citas starpā un tā tālāk. Tāpēc patiesību sakot, es uzskatu, ka kamēr mūsu dzīvē nav notikuši praktiski notikumi, es nezinu kādi, bet praktiski notikumi, kur mēs piedzīvojam to lūzienu, ka man viss ir bijis skaidrs, tie ir sliktie, tie ir labie, un beigās izrādās, ka tie labie ir slikti, un tie sliktie ir labi. Vai, jūs zināt, viens no kliedzošākiem piemēriem, neiešu detaļās, bija, ja nemaldos, Čehijā, bija viena labējā partija, tur tāda, es nezinu, es tagad varu sajaukt, pietošiem neatceros, vai es precīzi detaļus. Nu, tur bija tāda, bez maz vai tāda tiešām nacistiska, tur fašistiska partija viena, kura tur tikai musēja un tāda antisemītiska. Un to partiju vadīja viens cilvēks, un īsi pirms vēlēšanām vienām kārtējām kāds no viņa pretiniekiem izraka, ka viņa vectēvs, viens no viņa vectēviem, ir Auschwitz ebrejs, respektīvi, kurš ir vienkārši izglābies no, teiksim, bojājis, un lai nevajadzētu tur to visu tur stāstīt un skaidrot, pieņems citu vārdu, un rezultātā viņš vienkārši nav zinājis, ka viņš reāli ir ebrejs pats. Cilvēks, kurš ir vadījis antisemitisku būtībā pustību. Ups. Un tas ir kaut kas. Un šis cilvēks vēlāk pieņēma judaismu, sāk aizgāja prom no tās partijas, jo viņam to arī ieteica darīt, ja, nu zin kā. Un tad viņš, teiksim, jā, un tad viņš kļūpa par vienu ebreju, ja, un tagad, teiksim, pēd holokaustu un tā tālāk. Ja. Nē, jūs smejaties, draugi, bet tas īstenībā ir reāls stāsts. Un no otras puses tas ir traģisks stāsts, vai ne? Un no trešās puses ļoti pestījošs stāsts. Ka tu pēkšņi atpazīsti, ka tu pats esi tāds, kā tie, ar ko tu cīnies. Un tāpēc Jēzum bija viena metode. Es esmu to teicis vienā no meditācijas vairākos īstenībā pasākumos. Jēzum bija viena metode. Kā viņš sludināja evaņģēliju? Nu, viņš daudz runāja, nu skaidrs. Lai gan nē.
Nav nemaz tik daudz. Nu tā, pie tām viņš nerakstīja, piemēram, grāmatas, lai mēs tagad lasam un izglītojamies. Viņš tur kaut kādas līdzības ir stāstījis, nu vēlāk to visu sakopo, nu tur sanāk tāds grāmatiņš. Bet, ko viņš darīja bija? Viņš taisīja mīlestu. Viņam vēlāk to pārmet, ka viņš ir beigais dzērājs un plitētājs. Bet viņš taisīja mīlestu. Viņš vienkārši gāja pie cilvēkiem, kaut kādiem farizējiem, mājās sēdēja, gāja pie muitniekiem, sēdēja mājās. Ko tu sēdi ar viņiem? Nu, viņš saka, bet tie ir cilvēki. Un beigās tur pie viena galda sēdēja gan farizējs, gan kaut kādi muitnieki, un tad tur tie pārējie vispār nevar saprast, kas tur notiek. Ja? Jēzus taisīja mīlestus. Un kas bija mīlestus? Mīlestus ir reāla sastapšanās, reāls kontakts ar pretējiem cilvēkiem, ar savādākiem cilvēkiem. Un tad, kad tu ēdi pie viena galda, tad tu līdzdeli vienu to pašu svētību, tā bija ebreju izpratne. Un kaut kādā nozīmē tu pēkšņi ieraugi to otru cilvēku kā līdzvērtīgu, un pats galvenais tu ar viņu var sarunāties. Un tāpēc Jēzus teica tā, ka tad, kad viņš nomirs, nu tā viņš neteica, bet no, tā doma bija, ka pēdējā naktī pirms savas aiziešanas, ko viņš teica? Viņš neatstāja viņam ticības apliecību. Tik ilgi, kamēr jūs šito skaitīsiet pareizi, tamēr jūs būsiet mani mācekļi. Nē. Viņš teica tā, kad vien jūs atceraties par mani, sanāciet kopā, paņemiet maizi, paņemiet piķeri un atceraties, ka tā ir mana miesa, kas par jums ir atdota, tās ir mana sasins, kas par jums ir izlietas. Apsēdieties pie viena galda. Ar to jūs mācīsities šo lietu. Un tāpēc mana atbilde būtu tāda, ka jānotiek kaut kam sliktam, es biju tā, jādomā, mums jānonāk kontaktā ar saviem vislielākajiem kaut kādiem tādiem pretiniekiem, un jāapsēžās un jāsaprot, ka viņi ir cilvēki, un tas būs ļoti transformējoši, un jūs pēkšņi pilnīgi citām acīm lasīsiet evaņģēliju. Un vēlāk baznīca no tā uztaisīja lielu dogmu, ka, lūk, ja mēs piedalāmies svētajā vakarēdienā, tad mūsos ienāk svētais gars, un tas mums palīdz ir Bībeli saprast, ir kristīgi dzīvot, un tā ir pilnīgi taisnība. Bet es mēģināju jums vienkārši izskaidrot to mehānismu. Tas mehānisms ir šis mīlests. Mehānisms ir reālā fiziskā kopība ar cilvēkiem. Vienalga kā. Un ja es viņam sacīju, nu, šajā vienā punktā mēs visi esam vienoti, visiem gribās ēst, ne? Nu tā, tā rūpi sakot, visiem gribās ēst, arī farizējiem gribās ēst. Debes Tēvs mūs visus baro. Šajā punktā mēs esam vienoti. Lūk, tad tur pie tā ūdens, jūs zināt tos stāstus, ka dzīvnieciņi sanāk pie ūdens, vai ne, tur lauva, nu es nezinu, vai tā ir patiesība, bet stāsts, ka tur lauva dzer kopā ar antilopiem, tā. Tas ir tas stāsts. Tā veidojas Dieva valstī, viņš teica. Tā kā ir reāls kontakts ar citiem cilvēkiem. Jo teksti vien, tur jums ir liela taisnība, teksti vien neko nedod. Jo pirmkārt, es viņus pārprotu. Dievs mīl, jā, mīl mūsējos. Dievs ienīst, jā, ienīst tos, kurus es ienīstu. Pirmkārt, es viņus ļoti labi sakārtoju. Un otrkārt, nu pat ja tā būtu, ka kāds man iestāstītu, un tas ir Eiropas šobrīdējais vājums. Mums ir Eiropas vērtības, mums ir tolerantās vērtības, kas ir, starp citu, absolūti kristīgas vērtības. Es tu nekā savādāk viņus nevar ieraudzīt. Bet tā problēma ir, ka tas, ka tu deklarē, ka visi cilvēki ir vienādi, un tu paraksties apakšā, tas nenozīmē, ka tu tiešām tā praktizē to lietu. Un tāpēc, piemēram, ļoti daudziem izglītotiem cilvēkiem, piemēram, ir milzīgas problēmas ar viņu prāt neizglītotiem cilvēkiem, kur viņi, teiksim, nu, tā ir gatavi visu tolerēt, bet tad, kad tur ir jāsaprot, ka tas cilvēks to nesaprot, mēs viņu kā izsmējam. Ja? Un katram ir vienkārši sava grupa, un tāpēc, ja es sacīju, ar tiem vārdiem mēs to sapīsimies pat ātri. Vārdi var būt nepareizi, un vārdi var būt pat pareizi, bet man ir jābūt tai reālai pieredzē. Man ir jābūt pārvarējušam to robežu praksē. Tad es esmu mazliet paaudzies. Tad es esmu mazliet kaut kā savādāk to lietu ieraudzījis. Un tas ir grūti. Bet no otras puses tas ir darīšanas jautājums. Nav arī tik traki. Tas ir darīšanas jautājums. Un principā, ja mēs pareizi saprastu, kas ir svētais vakarēdiens, tad jau būtu ļoti labi, bet baznīca jau to ir visu apgriezus otrajā kājām gaisā. Un es viņai to nepārmetu. Es zinu iemeslus, es zinu vēsturi. Vēsturi gara plaša, sirdi plosoša. Bet šobrīd kas ir? Šobrīd ir tas, ka pat kristieši nevar apsēsties pie viena galva. Es aizēju uz blakus baznīcu, nē, tur man nelaiž. Nē, tur es neiešu. Ja? Nu tā. Bet Jēzum bija tā doma tāda, viņa teica, sprediķi, jūs katrs teiksiet savādāk. Nav divi vienādi cilvēki.
Bet pie viena galda, kamēr jūs varēsiet apsēsties pie viena galda, tamēr es būšu jūsu vidū. Jo tas ir kas Jēzus ir, šis vienotājs, šis radītājs, kas visus savelka kopā, kas pestī mūs no mūsu ārprāta. Un tāpēc ikreiz, kad mēs apsēžamies pie viena galda citādiem, mēs kaut ko no Dieva valstības piedzīvojam, no Kristus mūsos ir klātesošs. Arī tā jūs to varat saprast, ne tikai tā, nu, ļoti konkrēti fiziski, bet arī tajā kopības nozīmē. Un pie tam apostols Pāvils to tā arī saprat. Kad jūs lasat Korintiešu pirmo vēstuli, kur viņš runā par svēto vakarēdienu, viņš saka, viņš pārmet Korintas draudzē to, ka tur bagātie sēž pie viena galda un nabagie pie otra galda, un bagātie pārēdās un pieēdās un atvainojiet piedzerās, vai ne, un pa to laiku atnāk nabagie vēlāk, jo tāpēc, ka viņiem jāstrādā līdz vēlam vakaram, un tie tur atnāk un tagad davai, davai, svinēsim svēto vakarēdienu. Kā tas pie sava galda? Viņš saka, ko jūs darat? Tādiem brīdī jūs zaimojat vispār šo mīlestību. Tas ir kaut kas ārprātīgs. Jūs nesaprotat, kas ir Kristus miesa. Tas nenozīmē, ka jūs nesaprotat, kas ir šajā objektā. Bet tas nozīmē to, ka jūs nesaprotat, kas ir Kristus baznīca, jo Pāvēlam Kristus miesa ir baznīca. Jūs nesaprotat, kas ir baznīca. Baznīca ir šī kopība, kurā visas mūsu atšķirības sāk pamazām irt, jo mēs visi esam cilvēki. Nu, lūk, un ja svēto vakarēdienu lieto kā nošķiršanās līdzekli, tad, protams, viņš svēto garu mūsos pārāk nevairo, jo viņš mūsos nostiprina to nošķiršanās un nošķeltības garu. Ja viņu lieto kā vienotības instrumentu, tad viņš svēto garu mūsos ļoti spēcīgi vairo. Un atver tekstus, un mēs sākam saprast tekstus, un mēs sākam redzēt, ka īstenībā visa Bībele ir pilna ar šiem stāstiem par to, kā Dievs izraugās to, ko nevarētu gaidīt, un caur tiem cilvēkiem, kurus mēs galīgi neuzskatītu, ne par ko īpaši visvairāk ir darbojies. Jo beigās, kāda izskatīsies Dieva valstī? Jēzus mums to mācīja. Es teicu, Dieva valstī būs kas? Kāzu mīlests. Tas ir viss. Jo kāzu mīlestā sanāk visi kopā. Visi kopā sanāk. Tas ir, kas ir debesu valstības moments, kad cilvēki atrod savu vienotību. Labi. Jā. Nu, es jums varu sacīt vienu lietu, ka vēlreiz pamat atbildi, protams, svētais gars un svētā gara klātbūtne darbība un šī te pieredze, kas liek tev nevis būt aklam, nevis neredzēt atšķirības, bet vienkārši saprast, ka atšķirības vēl nenozīmē to melnbalti sadalošo lietu, ka mēs esam atšķirīgi, tas ir tā, bet tad domāsim, ko mēs varam darīt, kādas tiltas mēs varam celt. Bet kā pagaidu variants, ja tā drīkst teikt, mums ir dota šī te tradīcija, tai skaitā arī Bībeles teksti, baušļi, piemēram, un tā tālāk, kuri kristietības izpratnē ir tāds komentārs par to, kas ir mīlestība. Respektīvi, Pāvils, viņš saka kādā vietā tā, mīlestība tuvākajam ļaunu nedara. Tātad bauslības piepildījums ne, ir mīlestība. Divas lietas tiek pateiktas. Bauslības mērķis ir mīlestība, un otrs – mīlestība nozīmē nedarīt ļaunu tuvākajam. Un abas divas ļoti svarīgas tēzes. Bet, ko viņš ar to saka? Viņš saka, tad, kad es sasaku, vajag mīlēt, tas ir tikai vārds. Jā, vajag mīlēt, es jau arī mīlu, ja? Un aiziet. Ja? Tāpēc, ka es mīlu, tāpēc ar tiem pārējiem būs jāmirst. Ja? Lai tu saprastu, ko nozīmē mīlestība, ir šis te komentārs, ir šie te principi, šie te ētika jau nekur nav atcelt, ir šīs rūpīgās pārdomas,
nevajag katram velosipēdu izgudrot gluži no jauna. Ir teiksim, uzkrāta pieredze, ir uzkrāti novērojumi, kas darbojās, kas nedarbojās, lai mēs pēc iespējas neiztaisītu kaut kādus ātrus un aplamus pieņēmumus un nesāktu rīkoties tā, ka beigās tiešām, kā jūs teicāt, upuri vēl vairāk nekā tie ieguvumi. Tāpēc bauslība ir ļoti svarīga. Problēma ir tikai tajā, ka ja bauslība neinterpretē kā mīlestības komentāru, bet vienkārši kā kaut kādas baušļus, kas ir vienkārši neatkarīgi ne no kā cita, tad tas ir visbrīnišķīgākais veids, kā cilvēkiem iet virsū un tagad piespiest viņus darīt to, ko es uzskatu par pareizi. Bauslība nav domāta tam, lai tu bruktu kādam virsū. Bauslība ir domāta, lai ierobežotu tavu brukšanu virsū citiem. Un līdz ar to, tas ir tas palīdzošais, ko es varu jums teikt, ka mēs varam atšķirt, teiksim, jo tad, kad Jēzum arī, un Jēzus tieši to pašu teicu, viņam atnāca viens jauns cilvēks un teica, ko lai es daru, lai man to mūžīgo dzīvību. Un es teicu, tur ir baušļas. Viņš teica, kādas? Un viņš tur nosauca pāris, viņš teica, tā, tas turpinās sarunāt. Bet tā man doma, tur ir baušļas. Un tad visi kristieši evaņģēliskie saka, kā tad tā vai ne, tur ir tikai ticībā un tikai žēlastībā un tā. Bet Jēzus saka, jā, tur baušļas. Bet tas ir tas, ko viņš teica, kāds jautājums tāda atbild. Ko man darīt? Darīt? Lūk, baušļu risinājums. Protams, tā nav galēja atbilde, jo savukārt, lai to varētu darīt, ir tavai sirdī jābūt mainītā. Tā sirds mainās caur šo mielastu, caur to pieredzi, caur to, kur mēs kaut kā lietas pieredzam savādāk. Bet tie ir grūti jautājumi. Bet tas, ka viņi ir grūti, diemžēl nozīmē to, ka viņus nevar ātri atrisināt. Un tas, ka viņi ir grūti, tas nenozīmē, ka mēs varam viņus aizstāt ar ātrām atbildēm. Tā ir viena mūsdienu cilvēku sērga, kādēļ, teiksim, propaganda apkārt pasaulē ļoti spēcīgi šobrīd darbojās. Tāpēc, ka cilvēkiem tiek iestāstīts, ka gudrs ir tas, kas redz lietas melnbalti. Ja es aizēju pie viena gudrā un viņam jautāju, kā tā lieta ir, piemēram, ja jūs aiziesiet pie normāla mācītāja un pajautāsiet, vai var šķirt laulību, normāls mācītājs sāks buksēt un teikt, nu, principā, ja tur ir kaut kāda vardarbība, ja tur ir vēl kaut kas, visādas situācijas, mums jāskatās, kāpēc tas vispār ir dots un tā tālāk. Tā, protams, bauslis mums ir ļoti skaidrs, vai ne, bet neviens nav bez grēka un sāks kaut ko tur runāt un mēs nesaprotam neko. Un tad aiziet pie citu mācītāju, viņš saka, protams, ka nevar. Tiešām, nu, viens gudrs cilvēks, viņš neapjūk kaut kādās detaļās, viņš zina, kas ir patiesība. Un tā ir absolūta ilūzija, ka sarežģīts jautājums vienkāršot mēs varam atbildēt, tāpēc, ka mēs esam gudrāki. Parasti mēs to atbildam, tāpēc, ka mums trūkst pieredzes un mums trūkst izpratnes par to, cik pasaule sarežģīta. Un jautājums ir cits, ka nu, tagad tā sarežģīta atbilde ir iedota, vai ne, un tagad pēkšņi izrādās, ka man ir jāpieņem kaut kādu lēmumu. Tā jau es tur būtu varējis aiziet un vienkārši man pateikt, kā ir. Ja? Un tad mācītājs, ja es viļos, tad es eju pie astrologa. Astrologs vienkārši zvaigznēs pastās un pasaka, jā vai nē. Piedodiet, astrologi, bet varbūt jūsu vidū arī ir ļoti daudz kompetenciāli. Bet man ir sajūta, ka, ko es gribu teikt ar tām visām zīlēšanām, man ir tā sajūta, ka mēs gribam to atbildību par savu dzīvi nocelt uz kādu citu plecē. Vienalga kā, vai uz zvaigznēm, vai uz tējas biezumiem. Bet galvenais ir, lai kāds man pasaka, kas man jādara, lai man nav pašam jādomā. Bet tā agonija, kas rodas mēģinot atrast pareizās atbildes, ir daļa no to pareizo atbildušu svētības. Man vienmēr prātā ir Scott Specks, kurš vienā savā grāmatā rakstā, ka, ja, teiksim, pusaudzis, tur, nezinu, meita vai dēls, jautā saviem vecākiem tēti vai mamma, vai es drīkstu palikt līdz rītam, ballītē, līdz, teiksim, tur, četriem. Un, ja vecāki viņam saka, jā, protams, vai jākal otrādi? Ne, nekad. Tā ir viena lieta. Un pavisam cita lieta ir, ka tie vecāki sāk jautāt. Un tā, un varbūt, nu, labi, okay, līdz četriem nē, bet, nu, tad vai līdz 12, es tev aizbraukšu pakaļ, vēl kaut kā. Un viņš saka, pat ja viņi neizpilda to tā pusauģa prasību,
kaut kur zemapziņā tas pusaudzis saprot, ka par mani īstenībā nu, rūpējās. Mēģina mani dzirdēt, mēģina, tas netiek atšūts, tas jautājums. Vai no ar vienaldzību dari, ko gribi, vai atkal otrādi ar kaut kādu ļoti striktumu, ka vienkārši 11 punkts un vispār šitiem mēs nerunāsim vairāk. Jā, dažos gadījumos arī tā droši vien ir jāatbild, bet kādos citos gadījumos ir labi, ka mēs dzirdam to, ka kāds tur agonizē par to, ka mēģina kaut kā atrast kaut kādu risinājumu. Un tieši tas pats ir šeit, ka, teiksim, dzīvē, ja, nu, ja tu jūti, ka tas otrs cilvēks tur mēģina risināt kaut kā to lietu, tas ir pavisam savādāk, nekā ja tur ir šīs gatavās klišejas, kas atbildes.